Re, viss ēters ir te! Ārstu konsīlija līdz šim tikai retos gadījumos lēmuši par Covid vakcinācijas atlikšanu. Vairumā gadījumu ļauts potu saņemt bez liekas kavēšanās. Kā ziņots pat labam, ja personai ir šaubas par vakcināciju, ģimenes ārsts, izvērtējot cilvēku veselības stāvokli un blakus slimības, var nosūtīt viņu pie ārsta speciālista papildu izvērtējumam vai uz ārstu konsīliju. Un par konsīliju secināto plašāk Madara Līcīte. Cilvēkiem, par kuriem ģimenes ārstiem ir bažas vai vakcīna pret COVID-19 neizsaugs dzīvībai bīstamas blaknes, ir iespējams pieteikties ārstu konsīlijam kādā no trīs universitātes slimnīcām. Pirms tam ģimenes ārstam pēc iespējas precīzāk jāinformē konsīlijas gan par slimībām, gan medikamentiem, kurus pacients lieto. Konsīlijas parasti lem vismaz trīs ārstu sastāvā. Cilvēki, kuriem ir daudz blakus slimības, viņiem tieši ir jāvakcinējas, lai sevi pasargātu. Ārsta novērojas, ka nereti ir gadījumi, kad cilvēks vēršas pie konsīlija kā pie pēdējā salmiņa, cerībā tikt vaļā no vakcīnas. Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā no 90 konsīlijiem 7 gadījumos pieņemts lēmums atlikt vakcināciju. Stradiņa slimnīcā no 166 konsīlijiem vienā gadījumā pieņemts lēmums atlikt vakcināciju. Mēs neizvērtējam šādus emocionālus gadījumus. Mēs pieturamies stingri pie medicīniskām situācijām, pie medicīniskām indikācijām. Ja tādu nav, tad mēs arī, ja pacients baidās vai negrib, mēs tik un tā sniedzam atbildi, ka šim pacientam kontraindikāciju vakcinēties nav, un tālāk diskusija jāturpina ar savu ģimenes ārstu. Ja cilvēkam ir veselības problēmas, viņš gribētu arī zināt, ko šāds ārsts konsīlijs par šo viedokli, par šo jautājumu domā, bet vairumā gadījumu, protams, ir tas, ka šī veselības problēmas patiesībā pamato to, ka vajadzētu vakcinēties pēc iespējas ātrāk. Visbiežāk konsīlijas ieteicis atlikt vakcinēšanos uz kādu noteiktu laiku, kamēr, piemēram, tiks veikts zāļu kursus onkoloģisko slimību gadījumos. Tikai vienā gadījumā ieteikts nevakcinēt, jo pacients uzsāca sākūtu hematonkoloģisko ārstēšanas kursu un nav zināms, cik ilgi tas ilgs. Madara Līcīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.